Oskara Kalpaka laukumu ikdienā kā stāvlaukumu izmanto blakus esošās Jēkabpils valsts gimnāzijas kolektīvs, tādēļ mācību periodā tur ir intensīva satiksme. Pirms 3 gadiem laukums tika pārbūvēts, izveidojot jaunu bruģa segumu, tomēr cerētā komforta vietā gan pedagogi, gan skolēni un viņu vecāki jau saskārušies ar nērtībām. Vairāk uz pavasaru pusi, tad bija atkusnis un ejot ar kājām, viņš tā kā nedaudz cilājās un tad uzkāpjot, es dabūju traipus uz biksēm, tādas diezgan nejaukas. Ir tādas nelielas problēmas, varbūt tieši ar kājām, jo šķērsojot šo apstāvvietu. Vietām seguma plāksnes ir izdrupušas, vietām tās cilājas un ir izkustējušās, padarot virsmu nelīdzenu un ar plaisām. Kā jums bija braukt par šīm flīzēm? Jūs esat ievērojis kaut kādu problēmu? Galīgi nē, manuprāt, viss ir kārtībā. Es pati braucot kā neko nejūtu pagaidām. Lai gan braukšana šobrīd nav traucēta, skaņas, kas rodas braucot pāri ar automašīnu, liecina, ka plāksnes nav līdzenas. Sabiedrībā izskanējis, ka plāksnes varētu būt sabojātas pagājušā gada rudenī, kad tika remontēta blakus esošā Vilhelma Strūves iela. Bet pašvaldībā norāda, ka problēmas ar segumu bija radušās vēl pirms Strūves ielas remontdarbu sākuma. Bija gimnāzijas remontdarbi un iespaidīgi pārbūves darbi, kas ilgu laiku. Protams, arī šo ceļu izmantoja būvnieki, principā katrs izmantojot infrastruktūru, viņi arī nolietojas. Jau pagājušajā vasarā SIA Jēkabpils pakalpojumi, uzņēmums, kas veica seguma uzklāšanu, par saviem līdzekļiem remontēja bojātās plāksnes, un arī šoreiz labošanas darbus apņēmās veikt Jēkabpils pakalpojumi. Protams, stāvlaukums nav domāts smagai tehnikai, bet šajā gadījumā Jēkabpils pakalpojumi novērsīs tos defektus, bet varbūt iespējams kāds cits būvnieks būtu strīdējies vai ko, šajā gadījumā Jēkabpils pakalpojumi bija pretīm nākoši. SIA Jēkabpils pakalpojumi seguma labošanas darbus veiks par saviem līdzekļiem, tad, kad ģimnāzijā būs noslēdzies šis mācību gads un beidzies eksāmenu un izlaidumu laiks. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.